А ты напишешь это? Да, с Габиком написал. Так-то. Dīzi, pagriez bišu rezultātu, lai kamerā redz. Nu tā, visu laikā, vo, super. Spēlē nav tā, ka baigi auto un normāli? Nē, tas ir normāli. Jā. Vienīgi jāielok, tas ielok cik atru un tad ir normāli. A, Yonex? Nē, RSL. A, no RSL jāielok, tur pazdar nav. Jonex, trešo bumbiņu, kur redz, sāk akmenis no autkara. Nu, es nebija ielok, tad sāk, lai ielok. Nē, nevajag, pats viņš tur sāk no testēt, vienas rītīgi auto, lai es no paši ļoti galvu. Uz septītā auto, tīkā ekonāta, Vēli piecā, Ineses, Bērsi. Nezinu, šodien viss nav tas galvā. Uzstīta lomuma. Tikā ienāda Tas ir realizēts, ka tu redzēji to, ka tu apjautājies, ka tu mīdījies.
šeit, tā kā, kad filmēt tās spēles, tad, piemēram, fināla spēles, tad kaut kāda spēļa atklokojums un tā tālāk. Jā. Bet vai tas tiks ar to reāžas? Labi. Nenosodīsim pirms laika. Jūs redzēt, ka jūs esat rakets, bet saprat, ka nav rakets vairāk. Kaut kas nav ritīgi pārdzēris. Pārdzēris, jā. Otrajā dienā neko atpūtā. Kā jau bijām atpūtīs? Bijām pirtī. Nē, nē, nē. Te ej, bija mandarīna. Tiekārši vēl nav iesaudījis. Viņš vienmēr ņem augstā, tas ir ļoti labi. Tā, labāk! Tie bīķi, jā, viss notiek. Tas gan jā. Kaut kāda aizsardzība, nekas viņš ir tāds īsti nav. Nevar uzsirdz tādā augstā. Viņš kāds trīks, tas laiks aizsardz, tad bez trīks. Kā uzsit, tu to varētu dzirdēt, es tas nekšķiet man kaut kā, no? Nē, tā ir visi, tad tie jau vienkārši tikai spēj rakstis par savu. Nā, man liekas cer, ka man liekas ir tas mājākais mežiem. No, no. Kā tu visu vēl ir? Nā, tu viens vēl ir tādā mūlās kādas, kāpēc viss kristas šeit. Tas ir
Nepaņem to kreku. To nepaņem, ko es tev atvedu. Jā. Kāpēc? Ej tālāk. Thank you.
gan idiots. Kad bomba pirmu tevē, tas ir vēl trīs
Už trešná lávova, úbyt, kronenberc,